Redzījums tapis sadarbībā ar Maxima, lai nekā netrūktu, un bāru un restorānu paradīzi Gemos. Es vienu dienu mājās, tāds liels vējš, es rītā diezgan ātri braucu, un kaut kāda jocīga svilpšana, kaut kur automobīlies jau nobijies, ka nu būs jāremontē, nu viss būs slikti. Sieva līdz pusē izliecās pa logu, jo nu viņai galā ir pirmās tiesības pārliecināties, no kurienes nāk skaņu, un te mēs sapratām šausmīgi svilpu pa visu rajonu, tās svilpes, kas ir domātas dzīvnieku aizbaidīšanai. Svilpes! Palīdz, patiešām palīdz, un, kas ir interesanti, tad es ar savām svilpēm tā aizbaidīju visus dzīvniekus, ka mēs ar šeipavāru Vadimu kārtējo reizi gatavosim kaut ko bez gaļas, jo neviens lops ārā nenāk. Viss govis aizbēga, visi prom, visi skrēja projām. Vienīgais, kur neizbaidījās, sopam tas bijis. Nu, tu palik, jā, bet varbūt tu vienkārši nedzirdēji tajā brīdī. Jāizbāž. Bija aizbāž, jā. Sveiks skatītājs, sveiks Ginta. Prieks tevi redzēt un kāds prieks redzēt jūs. Tas ir jāprakstā. Mūsu miljonā publika, kas skatās mums visā pasaulē. Jā, tieši tā. Ir atkal sagājies kopā. Ģimenes kuplas ģimenes, omītes, visi mūsu skatītāji sēž kopā un skatās. Jā. Un ko tad mēs šovakar pagatavosim? Mēs gatavosim kaut ko saldu. Ha, beidzot. Jā. Gids nezin, ko mēs gatavosim vēl? Nezinu. Mēs nebijām to runājuši, jo gribēju, kā saka, sagaidīt to brīdi un paziņot to arī Gintam un jums visiem vienlaicīgi, vienā brīdī, kā saka. Tātad šovakar saldajā ēdienā mums būs kaut kas no šokolādes, un nosaukums arī ir daļēji no šokolādes. Nosaukumā ir vārds šokolāde. Jā. Mēs gatavosim biezpiena šoko keksus. Biezpiena šoko keksus? Šoko keks. Ne no vārda šoks. Jā. Bet no vārda šoko. No šokolāde, jā. Labi. Bet es pieļauju domu, ka tas viss būs tik garšīgi, ka būs arī savā ziņā šoks. Jā. Kā? Kā tas ir iespējams? No šokolādes, biezpiena, vienas olas, sviesta, milti būs vēl. Un kakao var pagatavot biezpiena šokokeksus. To jūs jau varēsiet skatīties tagad. Tātad, ar ko mēs sākam? Sākam ar to, ka mums ir jāsagatavo masa mūsu šoko keksiem. To masu, ko mēs varam izmantot pēc tam, kādos traukos mēs varam likt, to jūs varat izlemt jau paši kā vēl. Vai vienā lielā, vai daudzos mazos, vai... Tieši tā. Šoreiz es no mājām esmu atvedis šādus ten... Varžu mutas. Lūpas tādas sarkanas sakrāsotas. Tās ir tie silikona trauciņi. Maziem keksiņiem, kā saka domāts. Neko sev maziņiem uz gramiem 300. Kā viens ābols. Vai izvēlties vai neist ābolu vai vienu šokokeksu. Es zinu, kad vairāk cilvēki izvēlēsies šokokeksu. Un pēc tam pavirsu ābolu. Jā. Tātad, kas mums ir vajadzīgs masai, ko mēs tagad uzreiz maisīsim? Mums vienkārši visu vajag samaisīt visu vienā, kā saka, ļodā. Visu iekšā. Jā. Gramos varu pateikt to, ka mums ir vajadzīga viena ola, un uz vienu olu mums būs vajadzīgs 170 gramu biezpiena. Nu, tā ir viena normālā paciņa, jo nu jau sen jau... Gan sviesas, gan biezpienas tiek tur fasētas kaut kādo 175, 178,2, nezinu, ko es varu. Cena galvenais. Jā, tāpat svars tā lēnām. Krīt uz leju, jā, kā piens un krējums un vispārējais. Tad mums vajadzīgas divas karotes miltu. Ops, ir. Tātad mums ir vajadzīga viena karote ar tādu kārtīgu kaudzi. Kakao pulveris, ieteicams ir bez cukura, bez nekādām piedevām. Klasiskais kakao. Un vēl kaut kādu mazu darību, kas bija kaudīgi. Es biju bērns, ja mēs paņēmu veselu karotu kakao un
Un nu tik būs, jo izcīdži garšīgi smaržo. Jā. Apšausmas, cik es biju nelaimīgi. Var aizmirt, lai es ar sauso kakao vietā paņemu uzreiz. Jā, bet viņš ir tik šausmīgi rūpts, ka nav patīkams. Pussteikarote. Pussteikarote. Cepam pulvēs. Tā. Un... Kas mums vēl bija paredzēts? Tas arī viss arī, jā. Tad šo mēs visu kārtīgi izmaisam. Un iznāks garšīga šokolādes masa. Jā. Nav ieteicams viņu, kā saka, garšot, jo... Es tāpat tās, jā? Jā, jo... Tā, šeit mēs nekādu cukuru... Cukuru neliekam. Šajā ēdienā mēs neliekam cukuru vispār. Kas tad tas par saldo? Nu, viņš... Tas saldums būs daļēji no šokolādes, jo šokolāde pat pa sevi ir salda. Bet, nu, rūktā varbūt netik ļoti, bet, nu, pamats šokolādē ir tomēr ir tas saldums, tā kā... Biestienam ir kaut kāds saldums savdabīgs, tā kā... Nu, fīšojam čili, piparu mazliet. Nu, mums tāds raidījums, jā, kā mums vajag piparus, lai būtu. Bet, nē, tad mēs paņemsim jau gins. Palīdzēs man iesmērēt formiņas ar sviestu. Tu gribi teikt, ka mēs jau cepjam, mēs jau esam gatavi jau viss. Praktiski jā. Tā kā mēs esam... Tu esi izdomājis, ko atlikušās 20 minūtes mēs raidījumā darīsim. Spēlēsim. Tad kārtīgi izmīcam tā, lai mums viss ir viendebīgā masā. Šis, ja nemaldos, būs viens, vai pat visātrākais desert mūsu raidījuma vēsturē. Labi, labi. Tā kā, tādā ziņā mēs parādām jums, kā var nesarežģīt dzīvi, ka var vienkārši visu izdarīt mūsdienās. Jā, nē, man patīk, ka var izdarīt ātri. Un ja pat nevar izdarīt ātri, tad man patīk darīt ātri. Es labāk tā izdaru un pēc tam atpūšos nekā to dāru. Protams, mums šī masa, šis daudzums, ir uz diviem trauciņiem paredzēts. Tāpēc mēs viņu sadalam uz pusēm. Viens Gintam, viens man. Nu, tad operatoram. Diemžēl. Viņš jau jūtīs aromātu, viņam jau tā. Viņš zinās. Viņš nojautīs, ko mēs tādām. Jā. Tad trauciņi ir smarēti. Visa masa mums ir izlikta. Laicīgi jau sagatavojam uz 180 grādiem krāsni. Jā. Mums viss ir sagatavots. Jā, 180 grādi. Tad Bet es vēl pāris nienas mums būs, pāris noslēpumi mums būs, kas mums būs vēl jāizdara pirms ielikt keksus krāsnī, bet to jau pēc neilga brīža, lai mums šī pirsti paliek tīri. Tad mēs sapildījām mūsu trauciņus ar masu keksu. Un katrā keksiņā mēs ieliekam pa vienam šokolādes gabaliņam. Īstenībā liekam divus. Nu, es ar tā domāju. Nav ko tur. Viņus tā jāiespiež iekšā. Jāiespiež ir iekšā, jā. Jā, tas izklausās labi. Tā mēs panāksim to, ka mums iekšā būs nedaudz šķidrs tāds. Nekā nebūs tāds pasaules tā kā. Jā. Nu, droši vien, ka jūs cienījumie skatītāji visi ziniet, no kurienes nāk šokolāde, kas tas vispār tāds ir un kā tas tika līdz mums. Nu, jūs taču atceraties, vai ne, ka viņi aug centrālajā un Dienvidā, Amerikā, jā, vai ne? Un, kad Maija un Acteki to visu ir atklājuši. Viņi to ir dzēruši. Jā,
Viss tās sēklas, tas kakao, koku sēklas, viņi, jā, viņi dzēru, slika dzērienos, Nu, mums tā, kad atveda pagaršot, tad mēs teicām, vau, ja uzbēr cukuru tam šausmīgi rūktajam produktam, tad tīri neko. Nu, tā mēs arī, redz, varam taisīt biespienā šokokeksus. Jā, tad 180 grādi un uz 20 minūtēm, tad redzēsim. Bet, nu, mums ir laba krāsas, es domāju, ar 20 minūtēm. Mums tas viss pietiks. Tātad liekam taimeri. Un vēl runājot par šokolādi. Tas, kad, tad, kad bija visi lielie geogrāfiski atklājumi, kad Kristofers Kolumbs atklāja Ameriku. Un kad apēda kuku. Kad apēda. Jā. Slaveno kuku. Tad arī ieceļoja šokolādi arī pie mums arī Eiropā. Un tad jau sāka, kā Gins teica, pieper cukuru klāt un garšīgi. Jo, tā patiešām šokolāde. Tas tā pati sēkla no kakao koka. Galīgi nekas nav garšīgs. Viņi ir ļoti, ļoti rūti, kā saka. Un es tagad iedomājos, piemēram, ja viņi taisa dzērienus, ja atstek taisīt dzērienus, tad cik rūti un tam dzērienam bija jābūt arī tā kā tādam. Nu, bet skarbie indiāņi, kuriem nesaviebjās sejas izteiksmi, pat viņam šķēpa izdur cauri, nu, kur tam viņam šķēpa. Svēta lieta, izdzert rūkt, rūkt, dzērienu kaut kādu. Iedeva kaut kā tā kā imunitāte pret šķēpiem varbūt tā kā. Jo, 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 uzreiz palika, jā. Jā, bet mēs ar jums jau būsim klāt pēc pāris sekundēm. Tad, kad mums jau paliks pāris minūtes līdz šoko keksu. Protams, ja jūs negribat 20 minūtes skatīties, kā viņi cepjās. Jā. Redzījums tāpēc sadarbībā ar Maxima, lai nekā netrūktu, un bāru un restorānu paradīzi Gemos. Jā, laikam tas laiks ir pienācis. Viņš matēja vienkārši. Kaut kādā raidījumā pipars uz mēs vispār vienmēr tā ir raidījums pats ir tāds, tāds un laiks ir tāds. Jā. Tur ir biespiena šokokeksi. Jā. Tātad kombinācija biespienas ar šokolādi. Nu, vēl neies nav bijis mūsu raidījumā tāds kombinācijas. Viņi arī reti laikam sastopami, kad ir. Nu. A populārākais laikam ir sieriņš laikam, jā? Biespiena. Jā, jā biespiena sieriņš. Šokolādes biespiena sieriņš. Nu jā, re, arī dzen mūsu liftnieks ziņo, ka viņš ir atbraucis. Jā, mēs varam vaļā durvis. Mēs skatāmies pa gabalu un brīnamies, ka tur ir, wow, ka tur ir skaisti. Jā. Tur ir divi smūkumi. Tad divi šādi. Skaisti smūkumi. Tas izskatās pusceļā. Jā. Jā, viņam satiekšu baksīt, var tikai atļauties vadīt, kā mēs labi zinām, jums labāk to nedarīt. Jo bet viņiem ir 180 grādi šobrīd. Jā. Kas tas ir 180 grādi? Nu, arī taisnība, normāli tā. 40 grādi tas jau ir ok. Dzerams ūdens. Dzerams ūdens, jā. 180 grādi. Tātad, ko mēs darām tālāk? Mēs uzkarsējam katliņu un tur ieliekam kausēties šokolādi. Aha. Mums būs vajadzīgi viņa kā daļēji dekors. Lai visi šokolādi. Tātad, jo vairāk šokolādes, jo vairāk šokolādes. Nē, šokolādes nekad nevar būt par daudz, tas ir jā. Skaidrs. Jā. Tātad vēl mēs nepieminējam, ka mums būs vēl arī zemenes, kas būs kā dekors, un nedaudz arī mums ir pipermetras lapiņas. Jā, es varu pastāstīt, ka kamēr mēs bijām reklāmas pauzē, Vadiņš skrēja ārā pa dārzu un skatījās, ar ko mēs varētu vēl padekorēt tādu. Nu, ko nu atradu, to atradu, vēļus laikam jau bija beigušās, tad zemenis, jā? Jā, tad zemenis ir. Mums šokolāde ir jau praktiski izkususi. Mēs vēl nedaudz izmaisam tā, lai viņa nav ar gabaliņiem. Jā, un mēs ar šo aromātu mēs kaitinām visas, kas te visi apkārt kaut kur ir, vai iet netīšām garām, vai viss, tad to mēs varam, protams, skaidrs. Mēs to visu tagad uzmanīgi pārlējam pāri keksiņiem.
lai mums tas viss izskatās ļoti ekstravaganti. Šitas taču ir viens fēns ēdiens, normāli šokolāde, normāli viss tur tā kā vajag, gan iekšā, gan pa virsu, gan nu. Jā, tad šokolādu mēs esam uzlējuši un šis ēdiens, viņu nevar tagad ņemt un ēst, viņu ir jāēd atdzesuši, tāpēc mēs liksim viņu atdzesēties jūsu gadījumā, tas ir. Nu, tad, kad viņš ir atsis līdz istabas temperatūru, tad jālaik ar leduskapī. Vai nu vienkārši istabas temperatūru sēst, vai nu veidināt. Mums gadījā mums ir tāds veids, kā dzēsētājs. Mēs ieliksim vienkārši dzēsētājā, tā kā atsisēties. Un tad jau pēc kāda brīža atkal mēs tiksimies viss milzīgais pūlis ap diviem šokokeksiem. Tieši tā. Raidījums pipars uz mēles ar šokokeksiem, biezpienu šokokeksiem mūsu dzesētājā, jūsu ledus skapjos. Un es izmantošu gadījumu, lai pajautātu Vadimam, kas iet ar šokolādes vairāk kopā? Nu, ja mums ir šokolādes keks vai šokolādes biezpienas, nu vienalga šokolādes saldējums, da laika, kas tas būtu ar šokolādi, kas ir tas, kas iet visvairāk tomēr kopā? Nu, šim ēdienam pieņemsim. Personīgi, es izvēlējos to, ka ies tase siltas tējas klāt pie šokokeksiem. Bet vairums gadījumos mēs varam izmantot svaigas ogas. Tādas kā zemenes, avenes, mēlenes, kazenes. Mēs varam izmantot kaut vai saldējumu. Uzliekam virši saldējumu un ēdam ar saldējumu. Tā kā tāds arī variants. Pēc amerikāņu modas sapūst putu krējumu trīs cilvēku augstumā. Kas notiek ar mūsu mazajiem, mīļajiem, nu, mazajiem, mīļajiem biezpienas šokokeksiem? Viņi ir atdzisuši jau, un mēs jums šobrīd viņus prezentēsim arī. Augstumā drēb? Jā. Tas skaņas, kas mums izdalās, viņas mums dod iespēju. Jā. Tas mums ir atdzisis. Mums pateikt to, ka ir pagājušas 6 minūtes, kā mums ir atdzisis tas viss process. Viens mēģina salabot signālu. Šādi mums izskatās formiņā, un šādi viņš izskatās bez formiņas. Izskatās ļoti labi, viņš pirmkārt jau atšķirās ar to, ka viņš nav tik perfekti precīzi kā rūpnieciski ražots keksiņš. Nu, nemaz nerunāsim par to, no kā viņš sastāv. Tāpēc arī mūsu raidījumā mēs gatavojam nevis šokolādes keksus, bet mēs gatavojam šokolādes šokokeks. Tā kā pie nosaukuma mums ir piestrādāts. Tā kā kas mums vēl ir šeit? Mums ir svaigas zemenes, kuras mēs arī piešķiram uzreiz. Mēs iedodam raibumu šim ēdienam. Mēs uzreiz nokrāsojam viņu. Mēs pieliekam vēl klāt zemenes. Mums ir svaiga pipermēta. Mēs arī izmantojam zaļu krāsu. Ja arī jums, skatītāji, tā padās, kā mums virtuvē uz galdu stāv kaut kādu trauku ar svaigiem zaļumiem, tad esiet piesardzīgi, jo man katru reizi, ka Vadims ņem pipermētu, liekas, ka viņš stulīt liks pētersīvu vai bazaliku. Nu, lai nesanāk nesmukie, nāk ciemiņš, kāds ļoti gaidīt ciemiņš, un mēs esam šādu šokokeks izrotājuši ar timjānu un bazaliku. Ne nekas traks, bet nu vienkārši tā. Daudzas desertas arī ar baziliku pasniedz pēdējā laikā, kā saka, tas ir. Cik te nu tur tai šokolādē tās kalorijas var būt daudz, vai ne? Jā. Tad kamēr Gintis tiek galā ar mūsu dzēsētāju agregātu, ir izdēsts skaņas. Mēs esam gatavi jums noprezentēt šī vakara šoko
keksus ar piespiedu. Un tagad mūsu mīļie jaukie skatītāji, paskatieties uz šo te. Paskatieties tā bērīgi. Kā jums šķiet? Vai šādi mēs varētu pasniegt arī dārgā restorānā vai kaut kādā kafijas bārā? Nu, laikam jautājums nevietā. Noteikti. Protams, ka var. Un man pat ir baili iedomāties, cik tas varētu izmaksāt. Ne tik, cik mēs esam šajā ēdienā. Kādas reizes? Nu, 50 vairāk. Vismaz, kā minimums. Jo rēķinot, ko mēs esam šajā ēdienā ielikuši? Mēs esam ielikuši vienu olu. Vienu. Biespienu. Vienu paciņu. Vienu paciņu. Nu, tāfeli šokolādes, 100 gramīga. Jā. Divas karotas milti. Tas ir praktiski nieks. Jā. Nedaudz mēs ielikām cepumu pulveri. Nu, tas neskaitās. Tas arī neskaitās. Divas zemenes, viena piparmēta lapiņa. Nu, protams, ka par dekoru, es domāju, strīdēties varam stundām, jo nu, vienam patīk pudera cukurs, citam patīk kaut kāda mērcīna, tur pārlieta pāri vai ar pirkstu izstriept cievārījums gan malā. Labi sakot, tas jau, protams, ir jūsu ziņā. Zemenes, avenes, arbūs, kas no kurām patīk. Mēs ar Vadimu šoreiz nodemonstrējām, kā ļoti ātri, ļoti vienkārši var pagatavot fantastiski garšīgu un skaistu pūciņu. Ja, mēs esam to paveikuši. Paldies, skatītāji, jums vēlreiz, kad esat ar mums. Mēs turpināsim jūs iedvesmot ar mūsu fantastiskajām garšīgākajām receptēm, kas ir pieejams tikai mūsu raidījumā Pipars uz mēles. Protams, mēs to darīsim un arī šoreiz ir ātrāk vai vēlāk pienācis tas brīdis, kad mums ir jāsaka jums uz redzēšanos. Lai gan tā negribās, mēs labprāt pasēdētu kopā ar jums ar kafijas krūzīti vai teju pie šādām te šoko keksa platēm un papļāpātu. Bet nu nav laika, mums jāiet. Mums jāiet darīt citas lietas, lai jau pēc nedēļas mēs jūs atkal priecētu ar kaut ko jaunu. Atā! Redzījums tāpēc sadarbībā ar Maxima, lai nekā netrūktu, un bāru un restorānu paradīzi Gemos.